Jā, un turpinot izglītības tēmu, zinību diena jau šo piektdienu, un līdz ar to arī jaunais mācību gads būs sācies. Daudzi vecāki šo laiku pavada, lai pēc skolas sagatavotiem sarakstiem iepirktu saviem bērniem nepieciešamās mācību lietas. Taču, diemžēl, ir skolas, kuras vecākiem uzdot pirkt arī tādus mācību līdzekļus, kas saskaņā ar izglītības likumu būtu jānodrošina skolai pašai. Tādējādi pārkāpjot tiesības uz bezmaksas izglītību. Un par to tūliņ runāsim ar Tiesības sarga biroja bērnu tiesību nodaļas vadītāju Lailu Grāveri. Labrīt! Labrīt! Sakaut, vai jūs varat ieviest varbūt skaidrību, tad uzreiz īsumā vai ir iespējams pateikt saskaņā ar izglītības likumu un citiem normatīviem aktiem, kādas lietas tad ir jāsarūpē vecākiem un kādas nodrošina skola? Jā, likumā tas ir skaidri noteikts, ka vecākiem ir jāsarūpē kancelējas preces, apģērbs un apavi, kā arī izēvielas materiāli tajā gadījumā, ja bērns grib kaut ko izgatavot savām vajadzībām. Kā ir ar skolas formām? Mēs zinām, diezgan daudzās skolās šobrīd tās ir, vai tās ir jāiegādājas vecākiem? Jā, tā kā apģērbs un apavi ir jāiegādājas vecākiem, tad, ja skola ir noteikusi, ka ir skolas forma, tad arī skolas forma ir jāiegādājas vecākiem. Bet te nu gan, lai tas netiktu uzskatīts kā netieši maksājums par izglītību, skolas forma nedrīkst būt dārga. Tas ir skolas forma, nedrīkstētu būt dārgāka par to apģērbu, kādu vecāku jebkurā gadījumā pirkt savam bērnam. Tas šis nodalījums, ko jūs nu pat ieskicējāt, pēc tiesības sarga pieredzes un tām sūdzībām, ko jūs saņemat, cik lielā mērā skolas to ievēro? Nu, diemžēl nāk secināt, ka skolas to neievēro, jo šajos sarakstos, kas vecākiem ir izsniegti, ir iekļauti arī tādi mācību līdzekļi, kas ir jānodrošina skolai par saviem budžeta līdzekļiem. Un pārsvarā tas attiec uz tādiem mācību priekšmetiem kā vizuālā māksla un mājturība un tehnoloģijas. Šeit skolas pārkāp normatīvo regulējumu iekļaujot sarakstos gan gošskrāsu, gan akvareļkrāsu, otas, ūdens trauciņus, gan to, kas vajadzīgs mājturībai, viss šīs, tieksim, filcēšanas adatas, vai esam pat redzējuši, pat āmurs un figūru zāģi asmeņi ir iekļaut tajā sarakstā, kas jāiegādājas vecākiem. Jā, es domāju, daudzas no jūsu minētajām lietām ir teju katrā sarakstiņā, kas ir jāpērk vecākiem, bet mēs vakar runājām ar pedagogu arotbiedrības vadītājiem, viņi arī skaidroja, ka patiesībā jau beigās skolotāji šajā situācijā ir tādi kā ķīlnieki, jo skaidrs, ka skolām šādu līdzekļu, lai to visu priekš visiem bērniem sapirktu, nav, nu, acīm redzot, valsts finansējums ir pārāk mazs. Beigās vecāki saka, jā, bet mums tas nav jāpērk. It kā cieši skolotājs, jo pārmet viņam, jo, redz, tiesības sargs ir pateicis, ka skolas pienākums ir to iegādāties. Kā tad to risinājumu atrast, jo objektīvi skolām arī šādas naudas nav? Te es gan negribētu tam piekrist, ka skolām šādas naudas nav. Jo mēs, es varbūt nedaudz pastāstīšu par tiesības sarga šo kampaņu, lai izpētītu situāciju, kas notiek skolās vai tiek nodrošinātas tiesības izglītība bez maksas. Tātad mēs aptaujājām vecākus, veselu mēnesi norisinājās šī aptauja, atsaucība bija ļoti liela. Un ne tikai sūdzības gaidījām vecāku informāciju par to, kas jums ir jāpērk, lai sagatavot bērnu skolai. Un, protams, priecē, ka daudz atbildēja nekas nav jāpērk, vai tikai tas, kas ir penālī. Ja? Arī tā atbildēja. No divām pašvaldībām vispār nesaņēmām nevienu atsauksmi. Bet lielais vairums atbildēja tātad sūtīs šo sarakstu, kur ir iekļautas tās lietas, kas vecākiem nebūtu jāpērk. Mēs šo informāciju apkopojām pa novadiem un nosūtījām katram novadam to, kas par viņu novadu ir saņemts. Un šo vēstuli sūtījām gan izglītības pārvaldei ar aicinājumu pārskatīt un novērst šīs neatbilstības likumam, gan šo vēstuli adresējām pašvaldībām pārskatīt piešķirto finansējumu, un nodrošināt tādu finansējumu, lai skolas var likuma prasības izpildīt. Un, ziniet, daudzas pašvaldības atbildēja, ka skolām finansējums ir pietiekams, lai visu sapirktu. Ja, tā bija diezgan liela daļa pašvaldību. Līdz ar to tā ir tāda, nu, es gribētu teikt, skolas iet vieglāko ceļu. Vieglāk ir pateikt vecākiem, iekļaut šajā sarakstā, nekā to sagādāt vai šos līdzekļus iespējams iztērē nu, citiem mērķiem. Daļa pašvaldība atbildēja, jā, mēs pieprasām skolām informāciju, lai skolas apkopo, cik pietrūkst un nākamā gada budžetā to piešķirsim. Tā kā tas ir, nu, es gribētu teikt, skolu neizdarītais darbs, neaprēķinot, nepieprasot šo finansējumu. Tas ir tikai, tā ir pašvaldības nauda šiem mācību līdzekļiem.
Jā, tā laikam ir tāda pēdējo gadu diskusija, tā ka iespējams mēs arī visi tikai kļūsim gudrāki šajos jautājumos un tādā savstarpējā komunikācijā, jebkurā gadījumā droši vien tas būs jārisina, jo šie saraksti, protams, joprojām ir aktuāli. Bet mēs zinām, ka vēl viena tradīcija, jau sākot ar bērnu dārzu, bet, protams, arī skolā ir nu, tāda apdāvināšanās nagan pedagogiem dzimšanas dienas, vārda dienas, dažādi svētki, tur skolotāja diena un parasti ir tā, ka aktīvākie vecāki sapulcēs arī rosin, nu, ka tam tagad sametīsim naudu un tad, protams, ir parasti jau domstarpības par to, cik liela summa būtu piemērota, jo skaidrs, ka tā turība ļoti, ļoti atšķiras. Kā jūs vērtējat šo tradīciju un vai par to arī tiesības sargs ir saņēmis kādas sūdzības? Jā. Tas, kas izgaismojās šo tiesību uz izglītību bez maksas kontekstā, viens bija šie saraksti ar mācību līdzekļiem, otrs bija naudas vākšana. Naudas vākšana gan kā jūs ieskicējāt dāvanām un šādām lietām, un otrs bija naudas vākšana, šī saucamā fonda nauda. Grupiņas nauda, klases fonds, šī naudas vākšana, un trešā lieta, kas izgaismojās, bija dzeramais ūdens, ko es arī gribētu akcentēt, un arī lai vēlreiz uzsvērt, ka dzeramajam ūdenim ir jābūt brīvi pieejamam bērniem, un tam ir jābūt bez maksas un nodrošinātam skolā. Bet atgriežoties pie naudas vākšanas. Sāksim ar apdāvināšanu. Ar apdāvināšanu, ko jūs ieskicējāt šo jautājumu. Tas ir vairāk ētiskas dabas jautājums, jo privātpersonas, jau vecāki, ja privātpersonas drīkst darīt to, ko likums neaizliedz. Un tāpēc nāk šī iniciatīva, privātpersonas vecāki ir aktīvi, viņi grib vākt šo naudu. Un tā. Bet šis būtu jāregulē no otras puses, caur pedagogu ētiku, caur skolas ētikas kodeksiem, nosakot, nu, vai mēs to akceptējam, šāda rīcība kā ētiski šāds dāvans pieņemt vai nē. Vai tomēr varētu aprobežoties ar, pieņemsim, ar ziediem, vai kādu bērnu izgatavot apsveikumu un ka mantiskas vērtības nepieņemam vai nosakām kādā summā. Ja, varbūt tā varētu būt konfiškaste un puķis un bērnu izgatavots apsveikums. Ja, tā kā tas būtu regulējums caur pedagogu profesionālās ētikas normām. Jā, un droši vien te arī tam jābūt absolūti brīvprātīgi un nav tā, protams, kartiņā bērna vārds netiek ierakstīts. Protams, absolūti brīvprātīgam, un ja tas ir no klases vai grupiņas, tad no visas klases vai grupiņas. Bet atgriežoties pie tiem ziedojumiem, kas ir kā fonda nauda vai grupas nauda, ko dažreiz arī savāc, lai iegādāto šos pašus mācību līdzekļus, kur vecāks saka, nē, mums nav šie saraksti, bet mēs vācam šo nu, fonda nauda, par ko tad iegādājas visiem šos mācību līdzekļus, kas ir vajadzīgi. Tāda prakse arī nav īsti likumam atbilstoša, jo ziedojumi ir atļauti, likums atļauj ziedojumus, bet tiem ziedojumiem ir jābūt ieskaitītiem iestādes attiecīgā ziedojuma kontā, budžeta kontā, un iestāde to var izmantot gan pedagogu nu, materiālai apbalvošanai, gan mācību līdzekļiem, bet tam ir jābūt organizētam savādāk, arī pilnīgi brīvprātīgi atverot ziedojuma kontu un iemaksājot šajā kontā tādā veidā. Un, protams, tikai un vienīgi brīvprātīgi un nevienam nedrīkst atgādināt, ka tu neesi pagājuši mēnesi ziedojis ja, un kad tu to izdarīsi, nekādā gadījumā.